Finanšu ministra amata kandidāts Ēnars Repše. Topošais ministrs ir pārliecināts, ka kopīgiem spēkiem ir iespējams pārvarēt krīzi un nonākt pie ražošanas attīstības. Savukārt uzņēmēji joprojām cerīgi raugās uz ekonomistu izstrādāto plānu uzņēmējdarbības glābšanai. Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kamerā pārunātie ekonomikas stabilizēšanas jautājumi. Uzņēmējos vieš cerību, ka ilgi gaidītā palīdzība jau ir ļoti tuvu. Pašreizējā krīzes situācijā esot vissvarīgāk nepazaudēt grūtībās nonākušus uzņēmumus. Šobrīd jau dzird gan par nedraudzīgām varmācīgām pārņemšanas schēmām, gan par uzņēmumu bankrotiem, gan par to, ka vienkārši bankas nekreditē vairs tālāk apgrozāmos līdzekļus un citādi normāli un labi uzņēmumi spiest vērst savu ražošanu ciet. Jau tiekot strādāts pie konkrētiem pasākumiem, kas lielo valsts pārvaldes kuģi virzītu uzņēmējiem draudzīgā un efektīvā gultnē. Tāpēc nedrīkst vairs pieļaut to nodokļu palielinājumu, kas tieši ietekmē uzņēmējdarbības vidi. Mēs varētu skatīties par to, ka tiktu pacelt, kāda var būt tās nodokļi, kas ir saistīts ar kaitīgo ieradumu patēriņu, kā arī, ja mēs paceļam, pieņemsim nodokli uz degvielu, noteikti ir jāskatās tas Baltijas kontekstā, lai atkal nav tā, ka pa robežām braukā ar muciņām un iepērk, teiksim, degvielu Igaunijā un atkal nav un aiziet prom. Uzņēmēji pārliecināti, ka arī sociālā nodokļa palielināšana nopietni kaitētu biznesam. Jo lielāki nodokļi, jo vairāk aplokšņu algu. Taču nodokļu tēma nav bijusi dominējošā. Galvenais akcents likts uz eksportu un finanšu resursu pieejamību, kā to paredz uzņēmējdarbības glābšanas plāns. Struktūra fonda naudas, ja viņas tiks pienācīgi un efektīvi apgūtas, arī būs ļoti labs atspēdz pašreizajā momentā uzņēmējdarbības vidēji Latvijā. Repše norāda, ka sarunas ar uzņēmējiem turpināsies, kad tiks apstiprināts jaunais valdības sastāvs. Sanita Vilpa, Ivo Vejs, TV3 ziņas. Jau augustā valstī varētu pietrūkt līdzekļu, lai nodrošinātu pensiju piegādi mājās. Tiem, kuriem nepieciešams šāds pakalpojums Latvijā, ir vairāk nekā 300 tūkstoši. Pensiju piegādi mājās valstī gadā izmaksā teju 5 miljonus latu. Tam naudas varētu arī nepietikt. Lai samazinātu pakalpojumu skaitu, daļai pensionāri būs jāatver konts bankā vai arī pašam jādodas pēc naudas uz pasta nodaļu. Taču daļai joprojām naudu pie namdurvīm atnezīs pastnieks. Tie ir pirmās grupas pensionāri un invalīdi, tā es gribēju teikt. Tie ir pensionāri kustību traucējumiem, tā skaitā arī tur invalīdi. Un trešais loks ir tie vecāki par 75 gadiem, kas ir vecāki ļaudis. Ir arī tādi gadījumi, kad Latvijas pasts nopelna par nesniegtu pakalpojumu. Piemēram, dokumenti apstiprina, ka pensionāram ir nodrošināta naudas piegāde, bet viņš pasta nodaļā sarunājas, ka pēc pensijas atnāks pats. Latvijas pasts naudu saņem tik un tā par vienu cilvēku, latu un 22 santīmus. Taču pensionāri pārstāvji ir noraizējušies, ka samazinoties pakalpojumu saņēmēju skaitam, Latvijas pasts varētu pieprasīt augstāku maksu. Viena cilvēka dēļ lauku rajonos mērot garu ceļu ir daudz neizdevīgāk. Nedaudz paturpinot šo tematu, jau rīt valdības sēdē varētu skatīt pensiju likuma grozījumus, kas atcelt aprīļa indeksu.